Re, viss ēters ir te! Un pirms parādes izskanēja bažas, ka Vladimirs Putins varētu nākt klajā ar nozīmīgiem paziņojumiem, piemēram, izsludinot vispārēju mobilizāciju. Taču tas nenotika. Latvijas ārpolitikas institūta pētnieks un bijušais aizsardzības ministrs Imants Lieģis vērtē, ka krietni piezemētāka bija gan Putina runa, gan arī pati parāde. Bija atsaucis uz to situācija, kā bija pērn gada beigās, kad bija tās sarunas, it kā NATO un Amerika par drošības arhitektūru Eiropā. Tā kā viņš mazliet atgriežās un atkāpjās uz šīs situācijas, kas bija senāk. Tas nenozīmē, ka Putins mūs atkal nepārsteigs ar sakāpināt retoriku kaut kādā citā brīdī. Šī bija sakāves un cits realitātes svētki īstenībā. Jo kāpēc sakāv? Jo, protams, tur nepiedalījās vairāk Krievijas ģenerāļi. Viņi bija, kā mēs zinām, nogalināti Ukrainas kara laukā. Otrkārt, vairāk tank nepiedalījās parādē, jo lūk, šie tanki paliek, daudz paliek, teiksim, Ukrainas kara ceļmalā, un arī, zin, nenotika iepriekš plānots